Sveicināti klausītāji, pārbaudas laiks ir atgriezies. Šodien ar jums studijā es, Raivis Zeltīts. Un Krišāns Lācis. Jā, šodien mēs runāsim par aktualitātēm. Aktualitātes daudz dažādas, ļoti spraigas diskusijas par, manuprāt, fundamentālām lietām šobrīd, bet arī šādiem tādiem skandāliem, kas tomēr atsedz arī kaut kādas fundamentālās lietas mūsu valsts politiskajā dzīvē. Bet šo raidījumu varētu sākt ar tādu nebijušu piedevu formātu. Proti, mēs uzdevām arī mūsu sekotājiem sociālajos tīklos, Facebook un Twitter un arī Instagram, lai mums uzdod jautājumus. Jautājumi tika uzdoti ne tik daudz, kā es gaidīju, bet tomēr tika uzdoti. Es ceru, ka nākamajā reizē cilvēki būs vēl aktīvāki un nebaidīsies. Bija vēl jautājumi, kurus es nenosaukšu, pārsvarā saistīti ar jautājumu par to, vai mēs esam cionisti. Bija tāds jautājums. Tātad mēs esam nogājuši no apvainojumiem neonacismā līdz apsūdzībām klajā cionismā. Tātad Atmaskoti kā cionisti. Tātad esam pilnu spektru nogājuši. Nu, lūk. Jautājums no Kristāla bumbas, kas mums ir laikam studijā, par tēmu, vai tiešām Krievija tuvāko 5 gadu laikā uzbruks Baltijai. Atbilde, protams, ir mēs nezinām. Mēs nezinām, bet, protams, jautājumu var pavērst tādā griezumā, kādi tad ir riski vai ne. Visi šī izteikumi no Putina puses pēdējā laikā no Ukrainas izlūkdienestiem. Man atbilde īsumā būtu, Krievija vienmēr agresīvi īstenos savas intereses ar visiem iespējamiem līdzekļiem, ja viņa būs pārliecināta, ka tas dos šos ģeopolitiskos mērķus, neskatoties uz pašu tautiešu dzīvībām, militāriem zaudējumiem, kamēr viena operācija var kaut kādā Krievijai pieņemamā veidā pabeigt. Un, jā, viss ir atkarīgs no rietumu atbalsta Ukrainai šobrīd, vai Krievija tiek apturēta tur, vai arī šis atbalsts Ukrainai izsīkst, tiek apturēts. Tad, protams, Krievija var pārgrupēties, pārorientēties uz Baltiju. Ja tur ir pretarguments, Putins taču nebūtu tik traks, ka kaut ko tādu pasākt, tad šito es pašu dzirdēju pirms uzbrukuma Ukrainai. Līdz ar to viņš ļoti nežēlīgi, bet tāpat laikā racionāli kalkulē Krievijas iespējas izplast savu ietekmi. Un viņš noteikti izmantot jebkuru iespēju caur uzbrukumu Baltijai, nevien atgūt Baltiju Krievijai, bet arī būtībā iznīcināt amerikāņu iedibināto pasaules kārtību, kas ir īstenībā virsmērķis, es pieņemu. Tā ir mana atbilde. Tā pirmā reakcija, protams, ir tāda, ka šķiet, ka jautājums ir stulbs, vai kristālbumbas jautājums, vai ka mēs nezinām, bet īstenībā it īpaši nacionālistiem vai tādai nacionālistu pārraidē, tas ir ļoti labs jautājums, jo tas uzreiz safokusē uzmanību. Un tā īsa atbilde tiešām būtu no manis, ka vai Krievija mums uzbruks. Jā, bet tad piebildi, ka mums visu savu politiku, visu savu domāšana, visu savu pašorganizēšanās tiešām jāpakārto lielai iespējamībai, ka Krievija mums varētu uzbrukt, jo pēdējo 30, 50, 100, 200, 300 gadu pieredze rāda, ka Krievija to dara. Protams, dažādām valstīm dažādi uzvešanās modeļi, bet tīri tāda varbūtība teorijas skatpunkta ir bālēs no 1 līdz 10, ir vismaz 7 vai varbūt pat 8 bāļu iespējamība, tīpaši šobrīd pēc Ukrainas, negribētos teikt neveiksmēm, bet netik liels izdošanās, kā mēs to būtu gribējuši varbūt pirms gada. Šobrīd varbūt tā varbūtība ir palielinājusies no 6 bālēm līdz 7 vai 8. Tas nav iemesls krist panikā, tas ir iemesls sākt beidzot nopietni domāt. Arī gandrīz 10 gadus pēc visiem Maidana notikumiem, pēc pirmā Krievijas iebrukuma Donbasā, pēc Krimas okupācijas, būtu pēdējais laiks varbūt tiešām sākt Latvijas valdītājiem, vadošajiem rīkoties un domāt tā, ka ar lielu varbūtību Krievija mums tiešām var uzbrukt. Vai mums ir mainīti, piemēram, būvnoteikumi, kas ierēķināti projektos jau bunkurus. Konvencijas par mīnu izvietošanu, ko mēs esam parakstījuši. Vai mums ir uzbūvēts žoks? Nē, mēs tā vietā joprojām tāpat nauda aiziet kariņa lidojumos,
Protams, viņš var teikt, ka viņš tik ļoti dedzīgi lidinās tieši ar šo domu, ka Krievija mums uzbruks, bet to nav tikpat labi varēja arī ieguldīt tiešām mīnās. Pusotrs, cik tur bija? 1,3 miljoni. Tas ieskaitot Eiropas naudas, bet tīri valsts budžeta. Mēs varam paņemt Eiropas naudas, lai mīnētu robežu. Tur būtu interesanti tās atskaites jāsaraksta, bet es piekrītu tavai svarīgai piebildai. Arī runājot par organizāciju, jo skaidrs, mēs neesam pozīcijās, lai mainītu mūsu valsts vadītāju politiku fundamentāli pie esošās koalīcijas, bet mēs kā organizācija noteikti varam ietekmēt sabiedrisko domu un kaut kādā mērogā arī ietekmēt šos te vadītājus noteiktos jautājumos. Tas arī sākumā ar humoru atbildot uz jautājumu par to, kas tad mēs esam ideoloģiski, tad ideoloģiski mēs arī, manuprāt, daudz skaidrāk spējam sevi pozicionēt, pamatojoties uz reālo situāciju šobrīd, reālo draudu šobrīd. Mēs esam latviešu interešu un latviešu tiesību pastāvēt aizstāvi un vispārējie ismi un teorijas ir diezgan sekundāras. Jo valsts drošība, ja mums nogalina, tad visi ismi aiziet otrajā plānā. Jā. Ekonomika ismi aiziet otrajā plānā, bet varbūt vēl pēdējā piebilde par šo jautājumu. Kāpēc viņš ir aktuāls un kāpēc cilvēki vispār uzdod šādu jautājumu? Jo tīpaši pēdējās dienās pēc visiem Putina draudiem un arī pēc tādas dīvainas kampaņas rietumu medijos, ka Ukraina ir izgāzusies un tam līdzīgi, kas skaidrs no nekurienes nenāk, bet no otras puses skaidrs, ka ir šaubas par pienācīgu rietumu atbalstu Ukrainai. To ASV vēlēšanas. Tepatās. Jā, un Eiropā arī diezgan liels iekšējais bardaks, un šis jautājums ir pilnīgi leģitīms, bet tas, ko es aicinātu cilvēkiem, klausītājiem šādu jautājumu sakarā, ir nekrītiet panikā, dariet, rīkojieties, vienalga rakstiet kaut vai vēstules valdībai pie katra jautājuma, katrā iespējamā diskusijā, katrā iespējamā kaut vai tvītos zem politiķu komentāriem vienmēr izdariet šo spiedienu, ka ir liela varbūtība, ka Krievija jums uzbruks, kas tiek darīts. Jā, un ne tikai prasiet, bet arī dariet paši, ziedojiet Ukrainā iespēju robežās. Stājieties zemesardzē. Tieši tā. Jā, nav ko krist izmisumā situācija, man liekas. Jā, un varbūt tiešām vēl pat pēdējā piebilde par šo tīri no tādas konservatīvas filozofijas vai konservatīva pasaules skatījuma ietvariem. Tas ir Skrūtonam, tas diezgan slavens citāts Rodžeram Skrūtonam, britu konservatīvo filozofam, vienam no zināmākajiem. Viņam tāda vesela grāmata ir par pesimismu vai par pesimismu lietojumiem, un viņš saka, ka konservatīvos kaut kādā ziņā raksturo tādu pesimistisku attieksmi pret dzīvi, bet tas nenozīmē to, ko internetu žargonā saukt par dūmerismu, un kaut kādu nolemtību vai sakauniecismu. Tas nozīmē to, ka tu tīri tā racionāli spriežot, racionāli modelējot nākotni, ne automātiski, bet izrēķini, izkalkulē iespējamo negatīvāko scenāriju, un tad to pieņem kā reāli iespējamību, un attiecībā pret to pakārto un organizē visas savas darbības, visas savas rīcības. Un ja beigās realitātē iznāk, ka tas notikums vai gaidītais ir labāks nekā tu pats, kā šis konservatīvais pesimists bija paredzējis, ļoti labi. Tu neko nezaudē. Tā. Jā, tu minēji lidmašīnas un lidojumus, tad varbūt nākamo jautājumu mēģināšu tā ievadīt. Jautājums īstenībā, es nezinu, kāpēc mums tiešām, bet labi, mēs varam paust viedokli un varbūt atklāt caur to kaut kādu plašāku problēmu. Jautājums bija par Air Baltica. Kāpēc tiek pieļauts, ka Mārtiņš Gauss vada Air Baltica, zinot viņa sakars ar Sukhoi izstrādātājiem? Neesmu pārbaudījis. Iespējams tāda ir. Tur bija kaut kāda problēma ar iepirkumu, es atceros, kur starp citu bija Briškens kaut kur tūmā. Tam visam arī bija visur vienmēr aktīvais. Kāpēc? Arī pie strateģiski svarīgās. Rail Baltica izbūs, tāds Briškens turpat blakus bijis. Tā, ka... Jā, visur, kur ir Baltics vai Airs vai Rails, tur viņš ir. Jā, jautājums, kāpēc politiķi par to nerunā? Es nezinu, kāpēc politiķi par kaut ko nerunā, bet attiecībā uz Air Baltica, tīri fakti, jā, ja mēs runājam par realismu, pesimismu, drīzāk realismu. Tā ir kompānija, kas ir milzīgos zaudējumos pēdējos gados nemitīgi. Šogad it kā labā ziņa bija, ka ir samazinājušies zaudējumi. Lai gan pirms dažiem gadiem viņi arī bija
samazinājušies. Ja pozitīvākais, ko tu vari teikt par iestādi daudz gadu garumā, ir, ka šogad mazinājās zaudējumi, tad tā nav labi apsaimniekot iestādi. Var jau teikt, ka valsts kompānija tad nav tik svarīgi varbūt tie tūlītēji ienākumi, bet, pieņemsim, viņi atved šeit turistus, kas atstāja šeit naudu. Stipri šaubos, ir citas avio kompānijas, kas arī to droši vien dara. Attiecībā uz šo vadītāju cilvēks ir amatā laikam vairāk kā 10 gadus. Nav labi valsts iestādēs cilvēkiem būt tik ilgi vienā amatā. Principā, jo ik viens pēc kaut kāda laika posma vienkārši zaudē asumu, nespēja paskatīties uz situācijām no malas, un ņemot vērā, ka mēs esam maza valsts arī, gadu laikā vienmēr izveidojas pārāk ciešas saiknes ar cilvēkiem. Tāpēc ir vajadzīgs ik pa laikam valsts iestādēs šīs rotācijas, lai pajauktu šīs sastagnējušās struktūras. Tur objektīvi vienā amatā 10, 11, 12, vienalga cik gadus, tur sākās zināmas problēmas. Jā, par Suhoi bija tāda lieta, par Gausa saistību ar to nezinu. Ja tur tāda ir bijusi, tad ir citas iestādes valstī, kurām būtu jāķer Krievijas kompāniju, kas vienmēr ir saistīts ar Čeku vai FSB, tad ir jāķer ciet tāda aģenta. Jā. Par Air Baltica ļoti vienkārši. Tu minēji Gausu, un man šķiet diezgan vienalga, kā cilvēki vadībā, jo tur būtu Gauss, vai kas bija iepriekš arī Bertos Fliks, ļoti ilgi vadīja. Bezgalīgi skandāls lieda līdzi. Kopsakarīgi tāpat, ārzemnieks ar iespējamiem neskaidru biznesa pagātni, tikpat dīvainu neskaidru biznesa vadību. Un tad tas mūžīgais jautājums vienmēr ir bijis, kāpēc Air Balticam vajadzīgi tie 300-400 miljonu dolāru piešpricis no valsts budžeta, ko mēs atkal būtu varējuši izmantot Himarsos, robežas mīnēšanā, bunkuru izbūvē, tanku iepirkumos, bruņu mašīnās. Un, es nezinu, varbūt gluži vienkārši iedot tos pašus nieka 10 miljonus, piemēram, izglītībai vai zinātnē. Un atkal nevis kaut kādai kreisai izglītībai, bet normālai izglītībai, to es varētu pateikt. Bet es par Air Baltica aicinātu padomāt no cita rakursa. Air Baltica ir simbols diezgan neveiksmīgajai un nepareizajai jau 90. gados bruģētajai vispār Latvijas tautsaimnieciskajai politikai, bet pat ne tautsaimnieciskajai, varbūt tā ir jau daļa arī no tāda ģeopolitikas, ka, proti, mērķis bija veidot Latviju kā šo tranzītu valsti. Un tranzītu dažādās nozīmēs, vai ne, mezgls starp tirdzniecības vai sakaru mezgls starp austrumiem un rietumiem. Atceramies visu no 90. vēl no 2000. sākumā un vēl kādu laiku īstenībā līdz Krimas okupācijai 14. gadā. Visas šīs runas par, kā Latvija tagad būs šī tilts, Šveice, tiešām dzelzceļš, kravas mašīnu transporti, protams, ārējā Eiropas Savienības un varbūt vispār civilizētās pasaules robeža. Un transports arī tīri finanses transferu nozīmē šī Latvija kā transporta un arī banku transferu citadē. Un tad Air Baltica, protams, ir viens no tādiem lieliem mezglu punktiem, viens no tādiem lieliem simboliem tādā plašākā šajā konstelācijā. Un skaidrs, ka tu nepelni, un tā ilgtermiņā, protams, skatoties, un tā nav arī tikai Latvijas problēma, tā, es domāju, varbūt liels mūsu reģiona daļas problēma, varbūt vispār pēdējo 30, 40, 50 gadu tāds rietumu politekonomikas problēma, ka šī pārēja no ražošanas uz pakalpojumu sniegšanu. Un šajā gadījumā transporta pakalpojumu sniegšanu, ka mēs nevis ražojam lietas, mēs taisam lietas, mēs visu ražošanu esam aizsūtījuši. Arī atsevišķos gadījumos pat Latvijā kaut kur uz Āziju, kaut kur uz Ķīnu, viņi uztaisīs lētāk, mēs vienkārši nodarbosimies ar pakalpojumiem un lietu bīdīšanu turp un apakaļ. Vai tas būtu materiāli, vai tas būtu digitālos transferos. Un es teiktu, tā bija kļūda. Latvijai būtu bijis daudz labāk tajā brīdī tiešām izvēlēties tādu, es nezinu, industriālāku, kaut kādu ražojošāku modeli, varbūt prātīgāk apējoties arī ar bijušajām šīm padomju rūpnīcām, kuras vienkārši iekrita rokā un kaut kā tā. Un Air Baltica vienkārši tiešām tāds milzīgs valis, kurš visu laiku ir jāpiebaro šīm budžeta piešpricēm, 400, 300, 500 miljoni. Kas, jebkurš normāls cilvēks un arī parastais cilvēks, jau pateikt, priekš
priekškām. To var izmantot liederīgāk. Tāpat kā kariņa lidojuma naudu, to var izmantot liederīgāk. Jā, protams, ostas, lidostas, infrastruktūra, lai tad šeit arī ienāk tie, kas šeit ir gatavi ar to nodarboties no privātā sektora, tas viss baigi labi. Air Baltica arī ir simbols tur smieklīgiem. Es ceru, ka viņš ir nosprādzis, bet ar pašreizējo valdību šis modelis nav nosprādzis. Proti šim modelim, ka Latvija jāizskatās skandināviski. Ja jūs lidojat ar Air Baltica lidmašīnām, visur būs šie IKEA, Instagram veidīgie baltie interjeri, arī lidosta, protams, ir tā ļoti tā skandināviska. Jā. Un igauņi, protams, to ir izkopuši daudz labāk, un igauņiem, protams, apakšā varbūt ir kaut kāds pamats šim skandināviskajam, tādam matētajam, glancētajam izskatam, ka jūs izskatāties moderni, jūs izskatāties pārvarējuši visu 20. gadsimtu pretrunas. Igaunijai nedaudz cita geogrāfija. Viņiem brāļu tauta ir, cik tur kilometri sanāk, Soma līcī. Burtiski turpat blakus ir daudz attīstītāka būtībā Ziemeļvalsts. Tā kā tur tā... Jā, un viņiem arī attiecīgi tā... uzsvers uz prāmi satiksmi, nevis uz lidostām. Tas uzsvers uz prāmi satiksmi ir arī ļāvis kaut kādā ziņā labāk Igaunijai integrēties Skandināvijā. Protams, tuvākajās valstīs, ar tuvākajiem kaimiņiem. Savukārt, Air Baltica pilda šo briselizācijas funkciju. 4 reizes dienā uz Briselī. Reizēm jūs varbūt varat satikt tur Pabriku, kādreiz varbūt varējāt satikt lidojot tajā virzienā Kalnieti vai kādu citu, kas Robertu Zīli arī es dzirdēju ļoti bieži var redzēt lidojam. Nezinu. Prāmi satiksme varbūt būtu bijis. Tur jau arī bija problēma. Man pēdējā piebilda, ka mūsu valstī ir mūsu vadītājiem, kā mēs viņus saucam, kaut kāda vājība un provinciālisms attiecībā uz kaut kādiem rietumu šiem te profesionālajiem iestāžu uzņēmumu vadītājiem. Jo tu minēji, šis jau ir vismaz otrais Air Balticam. Tad tāds Meroni vai ne, kas uzradās no nekurienes. Neskaitā mēģinājumi arī dabūt rektors, ārzemju rektors, angliski runājušs rektors dažādām Latvijas izglītības iestādēm. Tad, protams, tas precedents ir ar Zviedru augstskolu, vai kā viņi tagad sauc. Bet arī ar citām mūsu progresa cīstoņi gribētu, lai arī Latvijas universitātes rektors tur būtu kaut kāds ārzemnieks, jo viņš it kā labāk mācēšot organizēt lietas, bet... Jā. Labi, skaidrs, tad mēs atceļam Air Baltica. Es atcelu, jā. Jautājums nākamais, pilnīgi pa citu līniju. Kāpēc jaunatnē tik ļoti pieslējas progresīvo ideju un domāšanai, neiedziļinoties šīs ideoloģijas patiesajos mērķos? Es būtu bijis pateicīgs, ja šeit būtu uzrakstīti kādi šī cilvēka prāti ir šie patiesie mērķi. Mēs, protams, varam pateikt savu versiju. Bet man ātrā atbilde ir tīri informatīvais lauks, kurā mūsdienu jaunieši atrodas. Netflixu un video blogu un TikTok un viss pārējā. Tā informatīvā telpa angliskā, kurā mūsdienu jaunietis pavada vairāk kvantitatīvi vairāk un arī kaut kādā ziņā uzmanības piesaistes ziņā vairāk nekā ar vecākiem runājot, vecākiem, ja tur ir komunikācija. Starp citu, vecāku paudze jau arī ir nomainījusies. Man vecāki bija Ulmaņa laika paudzes, šodienas vecāki jau ir cita paudze. Un līdz ar to, ir dabiski tāds sūklis jaunietis vienmēr uzsūc pārsvarā to, ko viņš dzird un redz apkārt un nereflektējot. Ļoti reti ir tādi gadījumi, kad ir kaut kāds iekšējais tāds dumpinieciskums, kad tiek iets pretī laikmeta garam, lai gan jauniešiem piedēvē dumpinieciskumu pārsvarā, tas drīzāk tā nav. Tas dumpienieciskums ir vairāk, viņš ir psiholoģisks kā vecuma posms, kurā bērni grib nostāties pret vecākiem, tas strādā pats par sevi bioloģiski. Bet tā ideoloģiski, kāds tur dumpinieciskums, ka tu vienkārši atkārto to, ko saka viss rietumu informatīvā vide caur šo mēdī telpu. Tāpēc arī pieslējās tai organizācijai Latvijā, kas ir tīri klasiski šāda rietumu kreisi liberāla,
organizācija. Ja nebūtu šie progresīvie, tad būtu bijuši citi progresīvie, es domāju, šobrīd, jo tas tāda paudze un zināms skaits šādu cilvēku vienkārši ir pietiekami liels elektorāts šobrīd. Ne, ar jaunatni tiešām tas paradoks, ko tu jau iezīmē, ka jaunatnē vajadzētu domāt citādāk, pretoties būt mūžīgajiem pretņiem, citējot Raini. Bet Latvijā un, es teiktu, lielā daļā anglosfēras valstu tas nav novērojams. Jaunieši ir normīši, kā interneta žargonā runājot, jaunieši ļoti iestājās par status quo, kas dīvainā kārtā, iespējams, pirmo reizi pēdējos 200-300 gados, status quo jau tiešām kādu ilgāku brīdi, 50, 60 gadus, ir šis arī popkultūras vadošo mediju iestāžu žurnālistu, politiķu un pārnacionālo institūciju bīdītais status quo ir tāds progresīvs, revolūcija un pati jau tā virsbūve šobrīd ir paradoxāli jau pēc savas uzbūves, ka tas ir status quo, kurš vienlaiks ir revolucionārs. Viņam vajadzētu sev atcelt, bet viņš neatceļ, viņš turpina pamazām sājas lietas, izbīdīt jaunas konvencijas, nonākt ar vien vairāk izglītībā un dabūt vairāk konvertēts jauniešu savā pusē. Un tāpēc es gribu norādīt uz šo paradoksu, ka daudzās Eiropas valstīs šobrīd, piemēram, tepat arī mums Skandināvijā, tas ir arī Somijā, tas ir Itālijā, tas ir Dānijā, man šķiet, ka tas ir arī Spānijā un pat Itālijā, jaunieši balso par labējām partijām. Viņi pat vairāk iestājās par tādām disidentu, varbūt labējo, tādām nacionāli konservatīvi populistiskām partijām. Šī jauniešu grupa no 20 līdz 34 gadiem nekā, tas arī ir Francijā, starp citu, nekā vecāku gadagājumu paudze. Kaut kur bija ļoti labs raksts arī The Economist, ka tā vecuma grupa, demografiskā grupa, kas, piemēram, Emmanuel Macron tur pie varas, tie ir, kurus sauc ļoti šajā rupjā vārdā būmeri, franču būmeri, tie, kuri ir dzimuši tur 50. gados. Viņi tie, kuri joprojām balso par šo kreisi centrisko status quo. Un Latvijā, es nezinu, kāpēc, bet varbūt tāpēc, ka mēs tik ļoti, tajā oficiālajā visā vēstījumā vēlamies piederēt rietumiem un modernajai pasaulē. Un tā pirmā svešvaloda, ko jaunieši iemācās, tā ir angļu valoda. Tad anglosfērā ir tas, kas ir. Lai gan no otras puses, piemēram, ja mēs tīri paskatāmies statistiski, tā interesants bija tas nesenais pētījums, es aizmirsu, kā viņš saucās, tas bija, viņi pētīja pilsoniskās zinības dažādās Eiropas valstīs, un tur bija arī pa Latviju, un tur dažādi visādi nebūtiski informācija, sociālās vai pilsoniskās zinības. Bet interesants šķēlums parādījās starp latviešu valodīgiem vai krievvalodīgajiem skolēniem. Proti, nav tā, ka krievvalodīgie skolēni būtu tur baigi progresīvie vai eiropeiski un tam līdzīgi. Nē, tur, piemēram, viņa tā atbild bija, ka pēc 10-5 gadiem Latvija būs okupēta. Vairākums krievvalodīgo skolēnu. Latvija būs okupēta, Latvija būs pievienojusies Krievijai, vai Latvija kā valsts vairs neeksistēs. Un tur tas procentu sadalījums bija tāds aptuveni, kāds šobrīd ir demografiskais sadalījums starp latviešiem un krieviem. Tie attiecīgajā vecuma grupā, proti 80% latviešu valodīgie, aptuveni domā par savas mūžu Latvijai, un tad tie 20%, kas principā ir krievvalodīgie skolēni. Viņi vienkārši atkārto savu vecāku muļķības. Jā. Un, tā ir krieviskā infotelpa. Jā, un tā ir krieviskā infotelpa, un tas ļoti interesanti, ka viņi nevis sadumpojās, un to mēs redzam arī šodien arī Krievijā pār robežai. Viņi nevis sadumpojās, viņi vienkārši atkārto to, ko viņiem vecāki saka, un vecāki atkārto to, ko viņiem runājušās galvas, Putins un citi dārgie Krievijas viedokļu līderi atkārto caur medijiem, caur televīziju. Ar visu to, ka ir internets, ka ir TikToki, un mēs atceramies, ka Rostovs arī lielā mērā tieši ar TikToka kampaņām iekļuva parlamentā Saeimā. Tā kā, visādi ir. Jā, mums arī bišķiņ cita vēsture, tomēr bišķiņ diezgan salīdzinot ar Franciju un Rietumu Eiropu, proti tur šī būmeru paudze bija kreisi, 68. gada revolūcijas kultūras un tā. Latvijā jau būtībā padomju laikos, tas disidentisms un brīvdomība bija nacionāla. Jā. Pat panki bija nacionālisti. Hipi arī. Un līdz ar to sanāk, ka tā, manu vecvecāku paudzes dumpinieciskums bija nacionāls, un mums kā nacionālistiem nav paudžu konflikta ar iepriekšējām paudzēm, kā tas varbūt ir
rietumos. Es varbūt vēl pēdējo par šo. Tas, ko es redzu, un Agnes ir, varbūt man kolēģi Agnes ir, varētu par to pastāstīt kaut ko vairāk, bet tas, ko es arī pats gan internetā, gan daudz kur citur esmu novērojis tieši jaunatnes sakarā, bet šeit arī jaunatni drīzāk domājot ne tik daudz šos zoomerus, kuri ir 2000. Gadu sākumā dzimušie, bet, sevi glaimojoši es vairs nevaru saukt par jauniešiem, bet, teiksim, 30 gadnieki, tiem, kuriem ir, 25 līdz 35 gadi. Viņa tā pāriešana liberāli vai progresīvo pusē ļoti bieži notiek sliktu ģimenes attiecību dēļ. Es to gribēju arī piebilst. Viņiem ir izirušas laulības vecākiem, vai, tur vectēvs regulāri dzer, un ļoti daudz šitādu gadījumu, un viņi to diezgan likumsakarīgo tādu aizvainojumu, šīs sāpes un ciešanas, ekstrapolēm piedēvē visai pārējai sabiedrībai. Un valstī patriarhijai. Jā, es gribēju šo pieminēt, tā arī, lai nav tā tikai, ka mēs nosodam jauniešus par to, tiešām tā kā būmeri, par to jaunatni te cepamies, kāpēc viņi tādi un šitādi konservatīvo, manuprāt, nacionālo konservatīvo kļūda vai lieta, pie kā piedomāt komunikācijā ir, kā lai labāk to pasaka, takta sajūta komunikācijā, cieņa. Bieži vien Twitter diskusijās, kad sadalās šajos ideoloģiskos jautājumos, man tūlīt teiks, ka es pats baigi agresīvi rakstu Twitteriem tā, bet braukt pāri buldozeram pār šiem cilvēkiem, kā tu minēji, kas varbūt dzīvē ir cietuši apmēram, jūs jau te gribat, lai visi ir transgender un tam līdzīgi. Nē, tur bieži vien ir kaut kāds subjektīvs personisks aizvainojums, un mūsu sabiedrība kopumā ikdienā, tie, kas ir padzīvojuši rietumvalstīs, piemēram, pēc tam atgriežās un kaut vai ikdienas līmenī, cilvēku uz ielām nesveicinās, pat ne uz ielām darbā, vai cilvēku kopumā ir agresīvāki tādā ikdienas braukšanas kultūra veikalos, komunicējot ar vidu, tā mūsu ikdienas komunikācijas kultūra ir ļoti postpadomiski tāda agresīva noslēgta un savukārt progresīvo šis, es neteiktu tikai partija, bet viss šis kopums, viņi piedāvā tādu pseido ģimeniskumu tādu. Mēs esam kopiena, mēs visus apmīļosim, aizsargāsim, matē Latvijai visi bērni mīļi. Ja kādam bērnībā ir tad attiecīgi šīs negatīvās pieredzes pārsvarā, kāds bieži arī ir objektīvi, tad šis tāds pieņemšanas, būtībā tā ir sektantiska lieta. Ja tu meklē kaut kādu ģimenes aizstāju. Partija vai NVO dažādas šīs mīļās organizācijas kļūst par tādu kā ģimenes sektu vai ģimenes alternatīvu. Un tad mēs redzam arī ļoti populāri tur ir aizraušanās ar psiholoģijas tēmām, psihisko problēmu risināšanām, kas arī objektīvi, ja ir psihiskas problēmas, psiholoģiskas lietas, viņas ir jārisina, bet tās tiek pārvērstas šajā ideoloģiskajā jau. Bet atkal ir atšķirīgas psiholoģijas pieejas. Viena ir šī, un Nils Saks Konstantīnos par to arī runājis, ka nesen, protams, dažādas psiholoģijas pieejas. Man vispār kā kristietim psiholoģijas izmestu noskalot podā, bet pieņemsim, ka šāda pieeja ir un ka cilvēki to izmanto. Ir divas dažādas pieejas, vai ne? Viena tā psiholoģijas pieeja, kas šobrīd tiešām vadošā ir, ka svešvārdā to sauc par afirmācijas, ja pieņemšanas pieeja. Ka tu uzklausi to cilvēku, kurš nāk ar to savu sāpi, tu viņam neko neiebilst, viņš saka, ka viņš ir meitene, kaut gan viņš ir meitene, kas ir piedzimis zēņu ķermenī, un tad psihologs viņu iedrošina un pieņem. Esi tas, kas tu esi. Un tad otra, protams, varbūt tā vecāka psihologa vai psihoterapeitu pieeja ir tu vairāk saukt par konfrontāciju, ka mērķis ir atjaunot saikni ar realitāti, jo kas ir psihoze? Psihoze ir šīs saites saīrums starp to psihisko priekšstatu un to, kādas lietas ir īstenībā, un tad mērķis ir atjaunot to un tā kā konfrontējot šo pretēju, un tad, protams, ka, atnāk cits psihologs, Jordans Petersons, kurš saka, nē, tu esi tas, kas tur dzīve ir skarba, vīrieši, sievietes, trenējies, brauc skrituļdēlī, sasit savus ceļus un tam līdzīgi, saskaroties ar realitāti, izsitot caur tai vatē, kurā tu sevis ietinis kaut kādās pašžēlībās. Un, protams, ka atnāk šis cilvēks, tāds Petersons, sliktais psihologs un nepatīk. Jo viņi redz tajā Petersonā šo iedzērušā tēva figūru, kurš pārāk tur autoritāri, padomu iedzērušais tēvs, kurš pārāk autoritāri kaut ko tur māca. Jā.
Mans vēstījums konservatīviem un nacionālistiem, labējiem, laikam jāizdomā viens vārds, lai mēs ātri savējos varētu identificēt. Līdzīgi kā progresīvie to dara taktiski tīri vai strateģiski, vairāk pievērst uzmanību tai reālajai sabiedrībai, ar kurā mēs esam un strādājam, un viņu psiholoģiskajām vajadzībām, jo, ja komunikācijā netiek ņemt vērā šī psiholoģiskā vajadzība, bet vienkārši bliesta cauri pareizā teorija, ir šitā, mēs domājam tā, un jūs domājat citādāk, jo jūs gribat tur iznīcināt sabiedrību. Vairākums ir arī šīs ideoloģijas upuri kaut kādā ziņā, kaut kādā mērā. Ir jākomunicē atbilstoši šeit reālai psiholoģiskajai mūsu sabiedrības situācijai. Nevienā brīdī, protams, neatkāpjoties tas, ko tu minēji no realitātes. Jā, ir sūdīgas, atvainojos, ģimenes situācijas. Ko darīt? Varbūt būvēsim konstruktīvāku sabiedrības kaut kādiem realitātes pamatiem, vai arī sāksim visi tur identificēties, ar ko mēs gribam, un pieprasīt, ka valsts atzīs mūsu afirmācijas. Jā, īsumā retorika arī visiem nacionāļiem, saukšanas vienā vārdā par nacionālistiem. Mācīties no Agnes Sirbas, es pats no viņas, labi, es negribu no viņas mācīties, man tomēr ir kolēģiāls attiecības, bet viņa ir izlauzusies, teiktu, kaut kādiem caur stikla griestiem, viņa māk runāt ar cilvēkiem, viņa rada šo varbūt empātiskāku iespēju, es pats neesmu empātisks. Viņa ir empātiskāka. Es esmu cīnisks, varbūt brīžiem pat ļauns tāds cilvēks, un es neteiktu, ka tas ir no padomiskuma, tas varbūt ir labi. Es nerunāšu par sevi. Bet, lūk, cits cilvēks, kas māca kaut kā runāt. Pat ja citi viņai nepiekritīs, viņi vismaz viņu uzklausīs, uzaicinās tur, nezinu, uz Delfiem tam līdzīgi. Jā. Es esmu tāds dīvains, kurš Twitterī nestāsta savas personiskās problēmas, piemēram. Es nezinu, kāpēc tā. Kaut kā nešķiet pareizi. Bet, mums visiem ir kaut kādas problēmas dzīvē, un mēs katrs viņas risinam atbilstoši savai, kaut kādai dzīves filozofijai. Arī konservatīvā filozofija piedāvā atbildes, nacionālā filozofija, kā risināt identitātes jautājumus un ģimeņu struktūras jautājumus, es domāju, daudz labāk un atbilstoši realitātei nekā šie sektantiskie risinājumi. Tie ir reāli destruktīvi risinājumi. Pēdējais jautājums no uzdotajiem jautājumiem. Kā pilnīgi pa citu virzienu. Pēdējā apraidē bija interesants viedoklis ar Māri Kūli par to, ka mums neesot tik sena domāšanas tradīcija kā ebrejiem. Te piebilde Māris Kūlis atsaucās uz vēl kādu citu. Tas nebija mūsu viedoklis, vismaz noteikti ne mans. Tas bija sakarā ar dainām. Kā jūs domājat, vai četrindīte, kurā ir iekļauta dzīves un kosmiskā doma savā lakonismā, neaizstāja 1000 lapu garu grāmatu? Jautājums ļoti, ļoti filozofisks, un es domāju, mēģināsim uz šo atbildēt īsi, jo šo var atbildēt ļoti gari. Man atbilde būtu, garīgām kultūrām ir dažādi mēdīji, kā garīgā ideja tiek pārtulkota cilvēkam. Arī viena ikona var izteikt kaut kādu garīgu ideju, vai upurozols, vai viens simbols, vai savukārt 1000 lapu bieza grāmata arī var izklāstīt jau kaut kādu racionālāku struktūru, jau striktākus noteikumus, priekšrakstus, kā tas ir, piemēram, ebreju tradīcijā. Līdzīgi arī ar šo četrindīti, jā, protams, Latviju dainas ir tīpaši senākās, ir ļoti daudzu līmeņu simboliski piesātinātas rindas, kurās... vienkāršāks, jo arhaiskāks viņas ir. Jā, un tur bieži vien tiešām var 1000 lapu grāmatu uzrakstīt par vienu dainu. Tas, kas mums iztrūkst, diemžēl, iztrūkst šī rakstiskā tradīcija, un bieži vien tā kā iztrūkst šīs struktūras, loģiskās, formālās struktūras, tad tā problēma ir, ka šīs dainas arī tiek tulkotas, vai interpretētas, tiešām līdz bezgalībai var interpretēt un nav noteikumu. Un tāpēc mēs redzam arī dievturu vidē, piemēram, cik es esmu dzirdējis, visas iespējamās interpretācijas par latvisko dzīveziņu. Un šī formālā struktūra mums iztrūkst. Nav tā, ka bez tās var iztikt. Es redzu, ka tā īstenībā, tā kā mums nav bijusi, mūsu kultūra tika ļoti tā ātri iekļaut rietumu telpā un izveidojās, nebija šī pārēja, tad mums iztrūkst. Mums ir brastiņa interpretācija, kas ir, manuprāt, vairāk
filozofiski tāda racionāla pieeja, kā skaidrot latvisko dzīveziņu. Bet, reliģija jau nav ne filozofija, ne racionāla. Reliģija ir kaut kas pārracionāls, pārfilozofisks. Un tā, līdz ar to es neredzu pretrunas šajās lietās, drīzāk šī formālā un tāda mītiski simboliskā papildina vienu otru. Un būtu labi, ja mums būtu arī, piemēram, 1000 lapu garā grāmata par latvisko reliģiju. Jā. Vai kaut kas līdzīgs Kalevalē, kas varbūt ir nedaudz autentiskāk nekā Vāšplēs. Bet jā, no manas puses es arī neredzu īpaši pretrunu un pavisam īsi, labi, paņemiet četrindītas dainas, kurās ir aprakstīts tiešām it kā šīs dabas parādības, bet it kā arī dievi debesu parādības. Var redzēt, ka tas, ko mēs tur lasām dainās, ir tāda ļoti proto-indo-eiropeiska reliģija, kur nav kaut kāds tāds baigais dievu panteons izveidojies tur un pēc tam personificēs. Tiešām saule ir saule, debesis, jeb dievs, mēnesis, saules meitas, dažādas debesu parādības, dieva dēla, arī dažādas debesu parādības, katrai savs nosaukums, sauseklis, dieva dēls un tam līdzīgi. Mēs varam iedomāties, kā mūsu senči, vai kas ir pirmie tiešām šie pirmie indoeiropieši, balti, auglas keramikas kultūras pārstāvi, kā viņi ir ieradušies no stepju plašumiem Latvijā, viņi skatījušies uz zvaigznēm, un tas ir tas, ko viņi ir izteikuši savā dziesmā, šajās pielādētajās četrindēs, pielādētajās formās, bet tas pats, labi, izlasiet šīs, teiksim, dažas četrīnas un paņemiet psalmus, Dāvida psalmus, kur arī, ar kādiem vārdiem Dāvids apcer debesu spīdekļu kustību, un ka tas viss pēc dievu likumu kustās, un kā saule, kā līga vainas, protams, šajā jūdu tradīcijā saule ir vīriešu dzimumu, un mēnesis ir sieviešu dzimumu, kā līga vainas iziet pretī mēnesim un tam līdzīgi. Un tas, mēs neredzam pretrunu. Protams, skaidrs, ka šajā, ebreju tradīcija, bet tā vienlaiks arī kristīgā tradīcija, protams, šis nošķīrums starp radītāju un radīto, starp pasauli un dievu, un varbūt latviešiem tas nebūs tik izteiks vai pamanās, bet, tā tīri, nav. Kāpēc, lai dainas nebūtu arī norāduši šo kaut kādu augstāku reliģisko tradīciju? Tas ir zīmes, kuras norāda uz būtiskām patiesībām. Vai nu dainās, vai šajā 1000 lapušu ebreju tradīcijas sacerējumā. Jā, tā formālā, racionālā, nosacīta racionāla, pēc minēja, īstenībā arī simboliska pieeja, viņa pierakstīta, bet tas šo tradīciju ieliek kaut kādā vēstures kontekstā, un, šī paša ebreju reliģija, viņa ir vēsturiska arī. Un tas ir tas, kas pietrūkst, diemžēl pietrūkst mūsu šeit latviskajai, baltiskajai dzīveziņai, ka mēs esam atrauti kaut kādā ziņā no viņas. Vienlaikus mēs esam samērā tuvāki dabai un vēlāk iekļaujušies šajā civilizētajā, bet šajā vēsturiskajā Eiropā. Pirms 800 gadiem. Tāpat laikā ir pietiekami ilgs laiks pagājis, un visas sociālās struktūras un mūsu dzīvesveids ir tomēr radikāli mainījies. Un ir grūti interpretēt mūsdienu cilvēkam viņas. Ja tāpat tēvu zeme vai senā reliģija, tas jau nav izteiciens tēvu zeme, tā bija burtiski tēvu zeme, tāpēc, ka cilvēki dzīvoja ap dzimtu kopienām, un viss bija saistīts, šī dzimta, zeme, daba, šie dievi. Tautas arī tie ir svešinieki, pārāksnieki. Tie ir ļoti konkrēti jēdzieni. Visi. Jā, līdz ar to, un mēs esam tik ļoti no tā jau šobrīd nost, ka tādu vienkārši formāli mēģināt atjaunot kaut kādu panteonu dievu seno baltu, neskatoties uz šīm sociālajām struktūrām, kurā tas viss darbojās, un kur bija šī visu upurēšanas un dzīvošanas un gadskārtu jēga un piepildījums, tas līdz galam arī nevar aiziet. Tur ir jāskatās, kā mums pietuvoties tam un to pietuvināt mums šeit šodien. Tā. Bet mums kādreiz jāsveicina vēlreiz Uģis Nastevičs, es domāju, un par dievturības un reliģijas tēmām jāparunā. Arī par latvietības un kristietības tēmām. Jā, tas mums ikvienā nacionālistu organizācijā vienmēr aktuāla lieta šie dažādu reliģisko virzienu pārstāvi. Labi, mēs varam pāriet uz mūsu pašu sagatavotiem jautājumiem. Mēs esam diezgan ilgi atbildējuši uz klausītāju jautājumiem.
Es domāju, ka nav pamata sūdzēties, ka mēs to nebūtu ļoti labi jautājumi. Darījuši. Jā, labi jautājumi, jā, paldies. Uzdodiet nākamreiz vēl. Būs iespēja uzklausīt mūsu skatījumu uz lietām. Nodošu tev. Varbūt sāksim ar lidojumiem. Ja mēs par lidojumiem sākām, tad... Jā, mēs jau pieteicām šo tēmu runājot par Air Baltica, un, protams, fonā ir šis Kariņa skandāls par lidmašīnām, ko dažādi var locīt, un dažādi jau līdz šim brīdim ir paspējuši par to parunāt, bet man šis gadījums ļoti īsi sakot norāda uz divām lietām. Tā ir laba ilustrācija, tā caur mikroskopisko, laba ilustrācija makroskopiskajam, caur mazo uz lielo. Veidam, kā vispār vienotība pārvalda valsts, vienotības pārvaldes filozofijai. Tur vienalga naudu neskaitām, darām, mums liekas, tas viss, ko mēs darām, ir ļoti svarīgi. Vislabākais, protams, bija pēdējās dienās šī vienotības PR kampaņa, kaut kā aizstāvēt Kariņu. Tā aptuveni doma, ko mēs arī, piemēram, raidījumā jautājums no provinces ļoti labi satirizēt, jo vairāk 2 gadu garumā esam dzirdējuši, protams, netraucējiet vienotībai strādāt, netraucējiet Kariņam strādāt, viņš dara ļoti svarīgas lietas. Bet tie miljoni tur aiztek, un es pats kā varbūt angažēts cilvēks sarēķināju, kā Teles līdzredaktors, ka, Telesam varbūt pietika 40,000 eiro, lai tādā normālā režīmā, viduvējā, bet normālā režīmā darbotos, pa Kariņu iztērēto naudu varētu Teles darbību 34 gadus uz priekšu finansēt. Tāda šim būtu pēdējā lieta, ko vienotība gribētu. Tas tāds cīks paraugs, jo... Austošā saulē lūdzu arī. Jā, austošā saule varētu vispār, man liekas, vēl... kā jūs gribat austošo sauli, bet varētu vēl 100 gadus varbūt priekš darboties. Bet, protams, es piesaucu šo rēķināšanas piemēru, tāpēc, ka man šķiet ļoti bieži labi latvieši krīt sašutumā par šiem cipariem, bet par cik tie cipari ļoti lieli, viņi tādā izgaist abstrakcijās. Un tāpēc es parēķinu tādās lielās summās reālās, kas arī skar mani tieši personīgi, ko tas nozīmē. Un tiešām, ja latvieši varbūt rēķināt nevis miljonos, bet kukuļos vai himarsos vai nezinu, patšautenēs vai izdzīvošanas žābakos šādas summas, tad varbūt viņi saprast, ka kaut kas nav kārtībā. Varbūt nākamajās vēlēšanās nav jāiet vēlēt pa vienotību, varbūt ir laiks izdarīt saprātīgāku izvēli. Tas būtu viens. Otrs norāda varbūt tiešām, kas varbūt izgājis šajā skandālā, ir netik daudz, protams, arī pats Kariņš, bet valsts kancelējas loma. Precīzāk, valsts kancelējas vadītāja Citskauska loma. Pašā sākumā viņš vienu brīdi parādījās, viņa intervēja, un arī bija tā, ka intervēja Kariņu, un Kariņš saka, es neko nezinu, jautājiet valsts kancelēju. Un tad intervēja to tikai vienreiz, atceros dzīvā atmiņā. Vienreiz nointervēja Citskausku, viņš teica, tas ir valsts darbs, ļoti svarīgi, ko jūs cepaties. Kas parāda tiešām uz šo, ko angliski sauc, pa dziļo valsti, pa deep state, un ko mēs ļoti labi redzējām arī, piemēram, Covid gados, ka politiķi uz intervijām, ir īpaši arī, kas notiek Latvijā pie Dombura, ņēma vienmēr līdz tieši Citskauski vai citas valsts kancelējas pārstāvis, un bija tā, tie visi jautājumi izpaudās tā, ka jautā politiķim, politiķis saka, es nezinu, un skatās uz Citskauski, kā viņš būtu tas galvenais telpā, un viņš pārstāv tiešām šo nemainīgo struktūru, kas jau ir pamatā valstī, kas apsako naudu, dzen naudas izsaimniekošanas mašīnu. Ko neviens nav ievēlējis. Organizē, nav neviens arī ievēlējis, kaut kad pirms sazināts gadiem ir iecēls, un kur acīm redzot tiešām ir tik ļoti psihotiski atkabinājušies no realitātes. Tā ir ļoti vērtīgs tāds psiholoģisks formulējums. Atkabināšanās no realitātes, saiknes zaudēšana realitāti, kā tie cipari aiziet kosmosā. Un beigās mums ir šādi precedenti, kā ar nebeidzamajiem pasažieru vilcienu iepirkumiem, nekad nesasniedzamajiem un nebeidzamajiem Rail Baltica tēriņiem, Air Baltica tēriņiem. Un ceļu izbūvēm un tam līdzīgi. Lai cik vērtīgi, protams, būs šie projekti, parunājot ar tādiem normāliem cilvēkiem, normāliem būvniekiem, viņi, varbūt, kur nav tiešām šī būvnieka karteļa pārstāvi, bet, teiksim, tādi, kur nav iekļaut to sistēmu, viņi vienmēr teiks, to visu var daudz lētāk izdarīt. Kvalitīvi, bet lētāk. Jā. Vienotības šo komunikāciju minēja un PR kampaņu, kas cits atliek viņiem? Viņi izlēma, acīm redzot, stāvēt līdz galam ar Kariņu, nevis viņam, visdrīzāk viņš izlēma, ka viņš nepako neatkāpsies, jo, man viņš neizstās pēc cilvēku, kurš būtu gatavs vispār atzīt, ka viņš kaut ko dara nepareizi. Vienotība nekad neatzīst, ka būtu kaut kas nepareizi. Bet viņš arī konkrēti, un līdz to, ko partijai darīt, tās būtībā faktiskais līderis uzskata, ka visi baigi pareizi, tad ir šis te PRs, kurš īstenībā visu vēl sliktāk padara ar tiem skaidrojumiem, ka,
premjers ir ļoti svarīgs darbs viņam, viņš nevar ne minūti kavēt, un viņš vispār ir vienkārši neaizstājams izrādās. Ja, bet paskaties, šis gadījums arī parāda politiskās kultūras degradāciju pat Latvijā. Izrādās, mums tiešām jau kāds laiks pagājis, mums valsts neatkarība atjaunot pietiekami ilgi, 33 gadi, ka mēs jau varam salīdzināt ar iepriekšējiem posmiem, un it kā tas uzskats ir tāds, ka mēs pakāpeniski attīstamies, mēs kļūstam arvien skandināviskāk, eiropeiskāk un tam līdzīgi. Bet, nē, ja paskatāmies tiešām pirms kādiem 11 vai pirms 10 gadiem, tāds tiešām ir. Es atceros politiķus dzīvo atmiņā, kur par daudz mazākiem skandāliem vai daudz mazākām izsaimniekošanas lietām ir atkāpušies no amata. Tas pats arī Beļevičs kungs, kas bija veselības ministrs, atkāpās. Tāpēc, ka viņš tur aizsteidzās priekšā veselības rindā un viss, un tad viņš atkāpās. Šeit viens cilvēks lido un nebeidz lidot, kas parāda, ka tā varbūt man spekulatīva versija par notiekošo, ka acīm redzot pašā vienotībā un varbūt arī vienotības vēlētājā Covid gados ir notikusi kaut kāda radikalizācija, ka, ja iepriekš tiešām bija tā, ka, vienotības reitings var no, plus 18 vai plus 15 kādu skandālu dēļ nobraukt lejā līdz kādiem 5 vai 6%, tā ka skaļi knapi tiek Saeimā, tad šobrīd ir tā, ka tas vienotības gan partija, gan viņu vēlētājs, kodols, es teiksim, 12-15% varbūt no elektorāta. Viņi ir ļoti cieši iekrampējušos krēslos kopš Covid. Tāda šī aplenktā cietokšņa it kā mentalitāte, bet no otras puses arī, ka viņi ir vienīgie, kuri, tur valsti glābs valsti, vai es nezinu, savus makus glābs, un ka tie visi citi ir, kartupeļi, gobzemi, kaimiņi, krievi, fašisti un vispārēji, kur valstī vest uz pazušanu. Un tad viss ir atkarīgs no šiem 15%, kuriem ir ļoti svarīgi, lai kāda būtu skandāla, viņiem ir ļoti svarīgi turēties tajā pozīcijā. Un lai tur lūst vai plīst. Un līdzīgi arī Igaunijā ar Kais Kallas gadījumu, kur arī diezgan traks skandāls, vai ne, vīrs izrādās saimnieko ar krieviem tirgojās, un bija, protams, mēģinājums nogāzt viņu no krēsla, bet beigās tā, ka koalīcija, un tur tā lieta, ka koalīcija aizstāv. Koalīcija nevis mēģina kaut kā iegūt lielākas varas pozīcijas attiecībā par šo galveno spēlētāju koalīcijā, bet aizstāv, piesedz. Un tas ir kaut kas jauns, teikt, Baltijas politiskajā kultūrā, tāda kā, pulcēšanās ap šo stingro status quo, pulcēšanās ap dziļo deep state. Monopols, monopolizācija jau vienmēr novada pie stagnācijas, realitātes izjūtas zaudēšanas un šādām lietām. Vienotība būtībā pie varas ir 20 gadus tā vai citādi, plus tā jau nav tikai vienotība, ir arī, šis žurnālistu mainstreams, kas viņus vienmēr pabalsta, atbalsta, un, varam iztēloties, ja, piemēram, Megils Helmans būtu lidojis ar privāto lidmašīnu, tad tur vienkārši viņu noņemtu no trases. Tad te jau sākās uzreiz tā racionalizācija. Tur, vai tiešām viņam tur nebija jāpaspēj un tam līdzīgi. Arī par to paspēšanu, mūsu interešu aizstāvēšanu tur vēl varētu padiskutēt, bet, kopumā tā viss ir vienkārši kliedzoša, pretīga liekulība un spļaušana sejā Latvijas sabiedrībai. Mums visiem ir jāsavelk jostas zaļā kursa dēļ, jābūt pirmrindniekiem Latvijai, vai ne? Tas nekas, ka lielākie piesārņotāji ir Āzija, Āfrika un nevis miljonus latviešu, kas dzīvo diezgan zaļi. Un te progresīvo koalīcijas premjers vienkārši lidinās apkārt privātā lidmašīnā un piesārņo gaisu, burtiski piesārņo gaisu. Bet vēl paceļot to latiņu pa liekulību, pat nedaudz paturpinot šo tēmu, man gribētos, ka mēs neizlaižam cauri arī apvienoto sarakstu, kurš tomēr pastrādā un iesniedz tos pieprasījumus, tos īstos rēķinus, kuri, protams, ir noslēpti birokrātiskos džungļos un nav tik viegli dabūjami, tas pats par sevi baiss stāsts. Un negribētos laist cauri ne apvienoto sarakstu, ne Nacionālo apvienību, kuri, mēs ļoti labi varam iedomāties, ka viņi jau to pašu darītu, ja viņi atrastos koalīcijā. Protams, vienotība ir ilgāk krēslā, viņiem ir lielāks tas varas prēmijums un tam līdzīgi, bet tas pats arī Nacionāla apvienības, atceros nesenais gadījums ar vēlēšanos rīkot Ziemas olimpiādi Siguldā, 2. vai jau 3. cēliens, un zinām, Nacionāla apvienībai ir bijušais Siguldas mērs ir Saeimā kā deputāts, un tur jau arī, ja paskatījāmies Twitterī, tur jau dolāru zīmītes sāk spīdēt vairāk Nacionālās apvienības Twitter aktīvistu acīs.
Un, protams, tie racionālie jautājumi no cilvēkiem komentāros bija, bet mums vajag to naudu kaut kam citam šobrīd. Mums tepat blakus karš un cilvēki mirst un kas vispār notiek pasaulē. Bet nē, tur nejauksim lietas kopā, nacionāli šie ultras, tur paskat ļoti labs, izdevīgs darījums Siguldai un viss. Un tas ir, es iesaku tiešām palasīt Hajeku, šos dažādos libertāriešus, ekonomiskos libertāriešus, arī Skrūtonu, kur viņi atkal un atkal saka, ka šos valsts izsaimniekotājs vada sociālistiska domāšana, proti pašu nenopelnītas naudas tērēšana, kur, mums ir arī, protams, saimā ļoti daudz cilvēku, kuri tiešām varbūt nav strādājuši paši savu darbu, vienmēr atradušies valsts darbā, kas nozīmē, ka tu netērē sevis nopelnīt naudu, tu tērē citu nopelnīt naudu. Un tā sasaista realitāte to, ko darbs nozīmē, ko nozīmē nomaksāt nodokļi, šiem cilvēkiem izplēna. Un tas pats ir arī ar bobsleja trases renovāciju Siguldā. Atgriežoties pie tā, ko mēs sākumā runājām par to, ka karš un Krievijas draudz ieliek vispareizā perspektīvā, tad, kas ir svarīgāk? Valsts vadītājiem kopumā tas nav ielicis neko pareizajā perspektīvā, atskaitot minimālu pavirzīšanos uz priekšu saistībā ar valsts aizsardzības dienestu un it kā ir, vai ne, 2% IKP. Vai mēs uzskatām, ka viss tā kā izdarīts, jā, un tas, kā kopumā valsts funkcionē baigi labi, īpaši nē. Līdz ar to, tas viss grauj šo te mūsu tādu kā pilsoņiem apņēmību arī, morāli tīri. Tā, ka tu jūti, ka, tavas valsts vadītāji, īsti nav ar tevi tajā visā satraukumā par to, ka īstenībā pēdējais brīdis fundamentāli, radikāli pārkārtoties un gatavoties šim sliktākiem scenārijiem. Jā, Kariņš droši vien tad teiktu, ka viņš tur lidoja pa Eiropu un nodrošināja Latvijas mūžīgu pastāvēšanu, stipri šaubos. Neviens nenotic tam. Un tas ir visbēdīgākais, ka šie eksistenciāli svarīgie jautājumi, no kuriem ir atkarīga Latvijas valsts vispār turpināšanās, ka tas ir padarīts vienkārši par tādu PR medāli, ko piespraust un kaut kādām pareizām frāzēm, kuras attiecīgās situācijās, kā autopilotā nospiežot pogu, izspēlēt, un tad viss, un tad tu pamazām tam karjeras kāpnēm kāp augstāk, līdz nonāca Eirokomisāra vai NATO ģenerālsekretāra kandidāta vietā, un viss. Bet, ko tiešām es izdarīju savai tautai, tas paliek zem tādas lielas treknas jautājuma zīmes. Tā mēs esam izrunājuši mūsu klausītāju jautājumus. Mēs esam apsprieduši vienu no tādām aktualitātēm. Man nekad negribās nobeigt tādas pesimistiskas nots, pat ar visu konservatīvo pesimismu un realismu. Es uzskatu, ka mums joprojām kā tautai un arī mums, kā uztušai saulē, ir pietiekami plašas iespējas šo neapmierinātību, taisnīgo sašutumu, kas vien liecina par to, ka ir iespējas arī pārmaiņām, jo nav apātija, tātad sašutums ir labi, apātija ir slikti. Mums ir iespējas tomēr to visu mobilizēt, virzīt valstiskām pārmaiņām, atbilstoši mūsu šī brīža iespējām, vai tie būtu piketi vai citas aktivitātes. Un jā, vienotības būtība nevar neizpausties. Viņa ir izpaudusies. Jautājums, kā mēs to šobrīd, šo atklājušos neglīto seju izmantojam, lai veicinātu šīs pārmaiņas. Ir kas vācis paraksts par Saeimas atlaišanu, te viedokļi ir dažādi, nacionālisti arī vidē saistībā ar to, ka tur Šlesera un Rosļikova personas ir tuvumā, bet tomēr vismaz sajūta ir, ka ir noberedusi tādu reāls pieprasījums pēc pārmaiņām. Tas avans, kas tika iedots Kariņam un vienotībai par valsts vadīšanu Covid krīzes laikā un kara laikā, tas ir. Šī uzticība ir iznīcināta, un es domāju, ka mums tālāk ir jādomā un jārunā par to, kā to aizstāt, jo vienotība ir jāaizstāj. Es domāju, tas ir gala secinājums un vienīgais secinājums šim, jo nav jēga cepties, lai pārkārtotos. Jā, un varbūt tiešām tādā pašā koalīcijā ar vienotību. Noslēdzot arī ar mani.
Es šobrīd lasu grāmatu par spartiešiem, tādu akadēmisku, un varbūt arī iedvesmojoties tiešām uz šo Damokla zobenu, kurš visu laiku karājās virs mums, Krieviju un tām pēdējām pesimistiskajām ziņām no Ukrainas, kas ir daļēji pesimistisks. Tas izklausās vairāk tiešām pēc tāda arī mediju uzburta burbuļu un varbūt nepamatot lielām cerībām pagājušajā gadā, kad visiem šķiet, tūlīt Krievija sabruks. Nē, tas nav. Krievija, kā dīvainais Aristovičs kungs savulaik teica, Krievijas armija ir gara un ar to ir jārēķinās. Bet tas nenozīmē, ka mums ir obligāti kā jēriem jāmirst un jāiet bojā kādu uzlidojumu laikā, vai jāpadodas, vai jānoliek ieroči. Iedvesmojoties un lasot par spartiešiem, un arī tāds akadēmisks grāmatas, es neredzu nekādu iemeslu, kāpēc, lai latvieši nepārņemtu tādu pašu attieksmi pret dzīvi un savas dzimtenes, izkarotās dzimtenes aizsardzību, cīnoties pret daudzkārt lielāku pārspēku. Tas Sparta vai Atēnas pret Persiju, latviešu mazās Baltijas valstis, arī Ukraina pret Krievijas bezgalīgajām, bezsējainajām ordām. Un es teiktu, ka nekrītiet panikā, ļaudis, beidziet skatīties uz mūsu pašreizējo defektīvo, slimīgo, dažādos veidos neveselīgo vadību, bet pieņemiet arī paši sevī to attieksmi, šo spartiešu attieksmi, tas molā un labi. Šī frāze, ka nāciet un paņemiet. Nāciet uzvariet mums. Šī bezbailība arī bieži vien neiespējamu likmju priekšā, neiespējamos uzvaras priekšā. Labi, varbūt mēs iesim bojā kā tauta, bet vismaz mēs paņemsim sev līdzi vairākus tūkstošus Krievu. Neiesim bojā. Cīnīsimies, citējot spartieši, bultas esat salta, cīnīsimies ēnā. Ja. Un Spartu visi zina un atceras. Jā, un nav nekāda iemesla, kāpēc, lai Latvija 5 gadu laikā gatavojoties iespējamam karam, nevarētu savu pārveidot par kaut ko līdzīgu Spartai. Nav nekāda iemesla, kāpēc latvieši nevarētu tā būt. Tas iemesls, protams, varbūt šobrīd ir vienotība, bet nav ierakstīts akmenī, ka vienotībai jāvalda pār Latviju vēl 20 vai 50 gadus. Ieliekam šo programmā, minēja Latviju kā modelis, Latvija kā Šveice, vai ne, tranzīts valsts. Mūsu modelis būs Latvija, šodien Sparta. Spartu vai Izraēlu? Bet tur mums atkal cionismu apsūdzēs. Nē. Labi. Paldies klausītājiem. Uzdodiet vēl jautājumus, kad mēs aicināsim jūs tikt arī. Tad noteikti atbildēsim nākamajās reizēs un uz tikšanos pārbaudas laikā. Visu labi!